Aizvadītajā nedēļā piedzīvojām tādu patīkami siltu un pat varētu teikt gluži vasarīgu laiku. Valsts svētkus arī aizvadījām pavisam skaistā dienā arī 5. maijā. Laikapstākļi vēl noturējās gluži labi, bet nu vakar viss mainījās. Jā, atgriezās gan lietus, gan vēsums, vakar tiešām ilgstoši lija, bet kas mūs sagaida nākamajās dienās par to? Runāsim ar kolēģi Tomu Brici, kas mums arī pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Sveikam! Nu, šķiet, ka vakar lija visu dienu, lija visā Latvijā. Saki, lūdzu, cik tad daudz nokrišņu vakardienas lietaus mums ir atnesušas? Daudz, bet ne visā Latvijā. Tūlīt kartē varēsim arī redzēt, šis ir nokrišņu daudzums kopš, nu, sanāk aizvakardienas vakara, kad dažviet jau sāka līt un visas vakardienas nokrišņi. Ziemeļvidzemē redzams ir nullīte salūksnē, Rūjienā daudziet nelija nemaz, drus spīdēja saule un vakardien bija pat tīri patīkama. Bet, nu, tālāk uz dienvidiem es vakar arī biju uz Vidzemes pusi aizbraucis un tā pie Sēnī. Aptuveni sāka līt un Rīgā, kā zināms, līja visu dienu. 22 mm, tas ir 22 litri ūdens uz katru kvadrātmetru ir nolijuši, bet visvairāk ir Kurzemē Pāvilostā 28 mm, un tieši Pāvilostā tā ir gandrīz visa mēneša norma klimatiskā, Rīgā aptuveni puse no klimatiskās mēneša normas. Līdz ar to daudziet Kurzemē, Zemgalē, Latgalē šobrīd mitruma ir atliku likām, Un tā ir ļoti laba ziņa, mums priekšā ir sausa laika periods. Izskatās, ka tuvākajās 10 dienās nokrišņi būs pavisam maz, daudzviet pat pilnībā nemaz. Nu, faktiski atkārtosies kaut kas līdzīgs, kas bija pagājušajā gadā aprīlī, kad sākās lielais sausums. Protams, ka pagaidām tās ir tuvākās 10 dienas un teikt, ka sausums turpināsies noteikti ir pāragri, bet nu vismaz šobrīd visiem dārzu īpašniekiem jārēķinās, ka nu tas laistīšanas periods kaut kad drīz sāksies, jo šādā sausā saulainā laikā būs arī saulains lielākoties augsne žūs diezgan ātri, bet Ziemeļvidzemē, kur un arī Kurzemes pašos ziemeļos, kur nav lijis, es domāju, tiešām jau drīz būs jārunā par tādu sausumu, kad mitruma tiešām būtiski trūks. Kas ir ūdens līmeņiem upes un ezeros pēc vakardienas lietiem, skatos vairāk jau droši vien Kurzemes pusē? Jā, nu ūdens līmeņi kā, bet pavasarī šajā laikā, vasaras sākumā, kad iztvaikojums saulainās dienās ir tik liels, arī pēc šādām lietuvām tas kāpums ir relatīvi lēnāks, vienlaikus arī īslaicīgāks nekā tas ir pavasarī, ja pavasaras sākumā, ja pēkšņi šāds ūdens daudzums parādās uz laukiem un apkārtējā vidē, tā kā nekāda tādi īpaši augsti ūdens līmeņi nav, bet vismaz laba ziņa, ka pavasara beigās un vasaras sākumā tie ir normālā, nu tā teikt, līmenī, jo pagājušā gadā jau vasara sākās ar ļoti, ļoti zemiem ūdens līmeņiem un lielu sausumu visā Latvijā. Par to, kas mums vēl sagaida, tu tagad minēji par to sausuma periodu, bet es nespēju noprāt izmest to sarunu pirms nedēļas, ka tu teici par iespējamām salnām un visi tie, kuri jau dārzā visu kaut ko sastādījuši, ka varētu to nožēlot. Kā tad tur būs? Būs tās salnas? Jā, būs un jau šorīt dati rāda, ka Talsu novadā dažviet ir bijusi neliela salna un Vidzemes galējos ziemeļos, bet te uzreiz tādai mierināšanai cita kārta, šeit gan nav nokrišņu daudzums parādīts, bet temperatūra, kāda tā bija pirms gada, 6. maijā, un šie grādi ir tādi, kādi mums tuvākajās dienās nedraud, bet tīri salīdzinājumam Vidzemes augstienē Madona Zosēni 6. maijā pagājušā gadā minus 6, minus 7 grādi, Talsi, Ainaži arī minus 6 grādi. Pagājušā gadā bija daudz salnu postījumu, bet nebija jau tā, ka viss nosala. Tāpat rudenī bija gan āboli, gan bumbieri, gan kaut kur arī plums, vasarā arī ķirši. Tik bargas salnas nebūs, tā ka nav jābaidās, ka postījumi būs ļoti plaši. Šeit ir prognoze ceturtdienas rītam, kad gaidām šīs nedēļas bargākā salna, bet kā redzams, tās kars izteikt Latvijas austrumus, jo ceturtdienas naktī Kurzemē būs padaudz mākoņu un tur vēl tāds pavisam neliels lietus varētu būt tāds pēdējais šajā tuvāko dienas sausuma periodā. Un līdz ar to Kurzemi ceturtdienas salnu neskars, bet Latvijas austrumos ir tā minus 3 lokāli līdz minus 4 grādiem. Nu, tā ir diezgan barga salna. Siltumnīcās noteikti kaut ko cik nu iespējams parasti ūdens spaiņus sanes pa dienu, kas uzsilst un pēc tam dod siltumu naktī, varbūt var apdūmot, varbūt var kaut kādu apsildi uzlikt, bet nu uz lauka, kas ir izstādīts, un ja tas ir tāds ļoti siltumu mīlošs, tad tas tiešām var arī nosalt tuvākajās šajās divās naktīs. Tātad nākamnakt daudz viet Latvijā arī Kurzemē salna un naktī uz ceturtdienu tā būs visbargākā. Pēc tam piektdienas nakts jau bez salnas.
Bet sestdien, svētdien un arī nākamās nedēļas pirmajā pusē turpinoties sausam saulainam laikam un lēnam vējam skaidrām naktīm tās salnas būs. Vairs ne bargas, īslaicīgas uz rīta pusi, jo naktis jau ir īsas. Īsi pirms saulēkta parādīsies kaut kur zāles augstumā 0, minus 1, minus 2, bet tās turpināsies vēl vismaz līdz nākamās nedēļas vidum. Bet sniegs taču nebūs, vai ne? Tieši to paši gribēju jautāt. Un ledus uz ceļiem. Nē. Sausā laikā, protams, ceļi neaplados. Neliela nokrišana, kā jau teicu, ir gaidām tagad tuvākajās divās naktīs, naktis ceturtdienā īpaši Kurzemē, bet tā slapja sniega iespējamība, nu, faktiski nulle. Es skatījos Ilzei grafikās, laikaziņās parādījās ceturtdienas naktīs slapja sniega pārsliņi tur no meteo centra automatizētie dati nākot ir kaut kur izrēķinājuši teorētisku kādu vienu slapja sniega pārsliņu, bet nē, sniegs nekāds nopietns nav gaidāms. Un noslēdzot, tad pats galvenais, kad tad atkal varēsim priecāties par tādu vasarīgāku, siltāku laiku. Izskatās, ka plašais anticiklons, kas nostiprināsies, kas gādās to sausumu, diemžēl arī salnas un saulaino laiku, pakāpeniski arī tā gaisa masa kopumā iesils. Pie mums neieplūdīs strauji jauns silts gaiss vai strauji daudz augstāks. Pakāpeniski uz vietas tas sasils. Tas nozīmē, ka no nākamās nedēļas sākuma jau dienas ar vienu siltāks. Nu, ja mēs šonedēļ runājam par aptuveni 10-15 grādiem pēcpusdienās pārsvarā, tad nākamās nedēļas sākumā jau ir tam 17 grādu un uz nedēļas otru pusi tad ir cerības, ka jau kaut kur ap 20 grādiem. Tā kā, nu, tāda ļoti lēna pakāpeniska atgriešanās pie siltām pat vasarīgām dienām. Lēnām, bet stabili pretī vasarai. Jā, un man liekas svarīgākais zemenes nosākuši ziedēt, ja pārdzīvos šo augsto nakšu periodu un tad sāk ziedēt, nu tad arī zemeņu laiks ceram šogad būs labs. Nu, uz to mēs tiešām ceram, uz siltu saulēnu laiku un uz zemenēm. Paldies tev, Tom. Paldies, kolēģi.